Versen geschraubt durch Theosor. Un tā apmēram man sūtīja Tilzos rādu, tagad mēs redziet, miņu spiežam. Miņu spiežam. Vajag redzēt, ka nu, es vismaz savējā fotoprātā redzu, ka vajag raustās miņas un formātas izmantot. Izmainīt formātas izmantot tā, kas tur augšā ir. TV, tas ir TV Chanel, es uzliku angļu lodu. Var uzlikt arī latviešu lodu, es izpūtēju uz priekšu. Tā, ko mēs te mainām. Display settings. Tas nebija tas, kas vajadzēja. E-hit jāspiež. E-hit. Kur bija? TV sistēmas jāspiež. Jā. TV sistēma, tu mēs mainām. Uzliekam 60. O! Uz ekrānam ļoti labi. O, bet viens līnija iet par. Viņi ir kaut ko citu uzlikt. Es vienkārši lieku tikai kaut ko, lai varētu labāk. Uzliksim 60. O, super. Nē, vienāk kaut kas iet par. Es vienkārši skatos, kur ielieku virsli, lai varētu labi nofilmēt. 30 uzliekam tev, vai? Rezonants būs kaut kāda. Nu, neko vispār, nu, nekas nesnāk tā. Kas vēl tur ir? Nē, nav nekas. Uzliekam 30. Tas ir 30 kāda sekundē, tagad nāk. Ir kā. Man sinhronizējās ar ierakstu, jo ieraksts arī ir 30 kādu sekundē. Labi, atstāsim. Tā. E-hit. Tā. E-hit, e-hit. E-hit spiežam. Iekšā. Man redziet, es esmu ielicis. Ielicis Olibe portā. 640. Paker disku, vienkārši pilnīgs. Viņam ir NTFS, visur stāv. NTFS, mēs tagad ejam uz multimediju. Media player. USB speed parādīs. USB speed. Nu, es vispār rādu, ka diezgan maz ātrumu es parādu. Man vispār visām iekārtām rāda maz ātrumu. Tā jau vispār baigi jāstāst, kur viņam patīk, kur ne. Bet vispār ir ierakstīt viņš var. Viņš rāda, ka var ierakstīt. Viņš standard speed un tam līdzīgi viņš ierakstīt var. Un tā. Ej, hit. Un tagad media player. Uzēm media player. Media player. Media player, jā. Ok. Un tagad pats galvenais, ko es no sākuma nevaru saprast, ka lai... Vai iekšā jāspiež 0? 0 jāspiež. Es instrukciju vajag ilgi meklēju. Un te var pārslēgt, kur mums vajag. 0 spiežās, ciet 0 spiežās. Un pārspiežās. Kur mums vajag video, tam līdzīgi. Muzika, video. Mēs video pasīsimies tagad tā. Paņemam uz leju. Paņemam. Kur mēs tādu varētu paņemt. Dokumentāls filmas, man nekas tad nav dokumentāla filma. Multimedija filmas. Filmas. Dokumentāls vēsturiskās. Vēsturiskās. Aizliegtā vēstura. Senā Ēģipte. Sagatavot drevņo. Man ļoti patīk kādreiz. Rādīsim kodeks. Rāda video. Man patīk. Tā, mēs ejam. Tā. Ejam arā. Ejam arā. Ejam iekšā. Ok. Bļin, uzreiz ejam arā. Ej arā. Bļin, pūt uzreiz.
Ouais, c'est tard. Iset, Là, Isara, on tu peut déjà été faire aux Esperados? Jean, est-ce que tu as le commande sur le bateau? Est-ce que tu as Ok, commencé à t'as monter? Rakstīšanas režīms, rakstīšanas režīms. Ir vajā pūdziņu vienkārši. Ciet, te. Šitā pūdziņa. Rekord. Paspiežam. Viņš rakstīs 32 minūtes. Rekord, rekord, parādās. Parādās. Ā, parādījās un tā. Kamēr tur rakstās, viņš tur kaut kādu apkursu katlu runā. Lā, viņš tagad rakstās 7. Kanāls. Ja parādīšu, kas mums te vēl ir. Tā, nu sākam. Antena, man ir šitāds vadiņš. Vienkārši šitāds vadiņš. Šitāds vadiņš. Smieklīgs vadiņš. Un iznībā es gribēju tur antena pielikt, jā. Viņi man rādīja sudīgāku signālu nekā šis vadiņš. Šis nāca komplektā, bet man ir video ieeja, man bija šitāds pārējais pielikt. Te man vēl tāda video pārējais, kur nestrādā, brīnumainā kārtā, šitā nestrādā, bet šitas strādā. Šitas man ir tāds, kurš pārstāks video. Ai, tā. Video in, video out. O, un disks, reku tā nāk, disks tā, iziet tā, es gribu piestāties. Un tāda iekārti ir. Tumā. Maksāja 28 lāpi. Vispār smieklīgi cenu. Vispār man jau patīk. Ja cilvēki mēģi vēlās, vai tur pirkt kārtīgu... Nā, skaisa zivu brīni. Ai, kam patīk. Es zivus tieši vakar ēdu šodien. Ne, vakarā šorīt. Šodien cimos bija zīve ēd, vispār man ir zīve divas dienas jau. Es skatos par televizoru arī zīve sēd. Baig labi, labi, tā. Mēs, redz, apstājam. Ok, viņš ierakstījis viss ir, a? Mēs tagad pie hit. Mēs tagad miņu ejam. Ejam atpakaļ. Uz augšu. Ā, ne, nav. Nav apstājies. Oj. Ā, viņš tā. Skei, kur ir skei? Skei, hit. Nav apstājies. Для этого не так уж много и надо. Хорошего хозяина, который присматривает за всем, хороших ребят, которые умеют мариновать рыбу, которые умеют ловить рыбу. А мы умеем отдыхать. Ты же там, я считаю, не спит никогда. Окей. Īstenībā, es kaut kādīju vienkāršāk. Ā, varbūt es man vienkārši gāju pilnu klapu, līdz pusstundu es gāju. Vispār, ja gribu ātrāk pusstundu, tu laikam ir jāapstāt un piespiet kārtā. Vispār, šo to es nezināju. Labi. Tā, mēs vēl te ejam ārā. Miņu. Tā, mēs ejam ar... Man jau bija pa pareizi. Spiežam enter. Mēs tagad ejam, aiziet, nu līdz spiežam. Līdz spiežam. Ejam. Oj, tā. Mēģ, video, rekord. Aiziet. Mēs tagad rekord. Mēs tagad pastamies, ko mēs esam ierakstījuši. To, što on znaješ, anā samā lūča. Šito mēs esam ierakstījuši. Mēs esam ierakstījuši. Varam arī visu paņemt, pārkodēt un iekupēt internetā. Un principā tagad manī, kas es uzliku lielu izšķispēju uzliku, var gadīties, ka man ir un es vienkārši HD, bet Full HD režīmā man tagad ierakstās. Full HD režīmā, jo īstenībā ierakstās tādā režīmā, kādi uzliec izšķispēju. Ņemiet to vairāk, jo es uzliksiet, piņasim, tur. Full HD uz 60 kadriem, tad jums arī 60 kadriem arī ierakstīs video. Tā kā, nu, ņemiet to vairāk. Es par neesmu, ko tu...